Vija Mengote ir viens no cilvēkiem, kurš savulāk iekrita Latvijas hipotēkas izliktajos juridiskajos pinekļos. Viņa domājusi, ka aizņemas naudu, ieķīlājot dzīvokli, taču faktiski izrādījās, ka viņa to bija pārdevusi aizdevējiem par aptuveni trešdaļu no dzīvokļa vērtības un pati kļuvusi par nomnieci. Godīgs pateikšu, es biju tādā šokā, kad zināju, ka es varu zaudēt dzīvokli. Līdz ar patērētāju tiesību aizsardzības centra interesi par noslēgtajiem līgumiem, Latvijas hipotēka 2018. Gada nogalē šo komercpraksi pārtraukusi. Savukārt centrs 2019. Gada novembrī pieņēma lēmumu, ar kuru faktiski atzina, ka īstenota negodīga komercprakse uzdeva pārtraukt reversās nomas pakalpojumu sniegšanu un piemēroja naudas sodu 50 000 eiro. Tātad par Latvijas hipotēkai tika piemērots sots par negodīgu komercpraksi un pamatā tas bija saistīts ar tādu pakalpojumu kā reversā noma, kuras ietvaros patērētājiem cita starpā tika radīts iespējas, ka viņš slēdz savādāka veida līgumu un faktiski netika pienācīgi arī izvērtēta patērētāja maksātspēja. Tā kā Latvijas hipotēka uzlikto sodu pārsūdzēja tiesā, tas stājās spēkā tikai pērn jūlijā. Arī tiesa apliecināja centra lēmuma pamatotību. Tajā pieminētas vairāku patērētāju sūdzības un secināts, ka viņi neapzinājās risku pazaudēt pārdotos īpašumus. Tāpat tur norādīts, citēju, sākotnējais patērētāja mērķis nebija pārdot īpašumu, kas lielākoties ir patērētāja vienīgais īpašums un dzīvesvieta, bet gan iegūt trūkstošos naudas līdzekļus. Kad Mengotes ģimene sapratusi, kas īsti noticis, meklēja iespējas, lai atpirktu kundzes dzīvokli. Tuvinieki aizņēmās naudu un palīdzēja arī ar juridisku atbalstu, līdz dzīvoklis atgūts. Bet tad arī līdz ar to tas bija ļoti, ļoti ilgs process, man liekas, 1,5 gada tas vilkās, jo viņi visu ko izdomāja, tad tas nebija tā un tā. Bet... Lai atdotu parādu tuviniekiem, Vija Mengote atgūto dzīvokli pārdeva, šoreiz jau par tirgus cenu 70 000 eiro, nevis 20 000, kā tas bija iepriekš darījumā ar Latvijas hipotēku. Atlīdzināja parādus un pār pārpalikumu nopirka sev lētāku mājokli Bauskā. Taču šajā vietā epopeja nebeidzās. Pārdošanas darījumā valsts ieņēmumu dienas saskatīja kapitāla pieaugumu, par ko jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Kopā ar nelielu kavējumu naudu radās nodokļu parāds kopumā 4 237 eiro. Es zvanīju viņiem, un viņi pat, es viņam izstāstīju apmēram, kas pa lietu, viņiem tas neinteresējot. Es esmu ieguvusi, kā saka, jums nevajag, tā viņi man arī paskaidroja, jums vajadzēja nodzīvot, nevis tūlīt pārdot dzīvokli. Jūs esat, tā kā ieguvusi, varbūt tā viņi nepateica tieši tā, ne, bet viņi man lika saprast, jā, kad es esmu apkrāpus valsti, un tā es sevi uzskatu par apkrāpēju. Likums neprasa maksāt nodokli, ja pārdod savu mājokli, kurā nodzīvots vismaz 5 gadus. Vija Mengote konkrētajā dzīvoklī dzīvojas kopš 2000. Gada un bijusi tur deklarēta. Taču, tā kā neilgi pirms pārdošanas bija reversās nomas darījums ar Latvijas hipotēku, parakstot dzīvokli uz viņu vārda, Vīda uzskatīja, ka dzīvoklis kundzes īpašumā ir mazāk nekā 5 gadus. Vids saka, likums viņiem nav ļāvis interpretēt darījuma būtību. Šajā situācijā jau ir šis izņēmums, kad ir tika atsevināts vienīgais nekustamais īpašums un tika ieguldīts attiecīgi nopērkot citu nekustamo īpašumu. Vienīgi netika ieguldīts viss tā starpība, kas veidojas starp nekustamā īpašuma iegādes vērtību un pārdošanas vērtību. Un līdz ar to veidojas šie nodokļu apliekamā summa. Par nodokļu parādu Vija Mengote uzzināja 20. Gada pavasarī. Tad arī vienojās ar Vidi par atmaksas grafiku, kam būtu jānoslēdzas šogad. Vijai Mengotei jau ir 77 gadi un viņa aizvien strādā par medmāsu bērnu dārzā, jo citādi parādu nenomaksāt. Tomēr pērni nonākusi slimnīcā un viens maksājums kavēts, samaksājusi nākamajā mēnesī. Vienkārši tik šausmīgi sāp par to, ka tas nevaru.
Vida norāda, ka patērētāja tiesība aizsardzības centra lēmums nevar būt par pamatu, lai atceltu nodokļu uzrēķinu, un vienīgais, ko var darīt, ir vienoties par jaunu parādu atmaksas grafiku. Nu, mums tas tā kā radītu kaut kādu precedentu, tā kā katrs varētu vērsties ar kaut kādu situāciju. Vienkārši mums ir tāda likumdošanas ietvara, kuros mēs rīkojamies. Mēs tā kā... Emocionāli viss skaidrs, ja, tā kā es saprotu, bet... Latvijas hipotēkas savulaik slēgtie līgumi nonākuši arī policijas redzeslokā, kas 2018. Gadā uzsākusi kriminālu procesu par iespējamu krāpšanu lielā apmērā. Šobrīd vienā izmeklēšanā apvienoti pavisam 9 procesi. Kurā tiek izmeklēta iespējams krāpšana lielos apmēros saistībā ar izsniegtiem aizdevumiem, noformēta aizdevuma darījuma ar nekustamā īpašuma pirkuma līgumu un nekustamā īpašuma atpakaļ pirkuma līguma noslēgšanu. Visticamāk šo līgumu noslēgšana ir panākta ar viltu un ļaunprātīgi izmantojot aizdevuma ņēmēju uzticēšanos. Latvijas hipotēka pieder Edgaram Tālumam un Ņikitam Gončaram, kuri ir arī uzņēmuma valdē. Policija izmeklēšanas interesēs neatklāja, vai un kāds status lietas ietvaros viņiem piemērots. Savukārt Latvijas hipotēkas pārstāvi to starp uz jautājumu par attieksmi pret izmeklēšanu, raidījumam de facto atbildēja ar pretjautājumiem un komentāriem. Par jautājumiem. Jūsu jautājumi, kas savā būtībā jau ietver apzināt uzņēmumu tēlu negatīvu veidošanu, turpina radīt uzņēmumam kaitējumu un traucētā darbībai, ko savukārt pēc sižeta publicēšanas lūksim vērtēt atbildīgajām institūcijām. Izmeklētājiem ir aizdomas, ka veicot krāpšanu lielos apmēros vismaz 10 cilvēkiem nodarīt zaudējumu lielā apmērā un tās zaudējušas īpašuma tiesības uz nekustamo īpašumu un visbiežāk par iespējamās krāpšanas upuriem kļuvušas maznodrošinātas personas.